Ziemas sesijā vienoto juristu kvalifikācijas eksāmeni šogad nokārtoja vien aptuveni katrs ceturtais no maģistrantūras studentiem, kas eksāmenam pieteicās. Jā, un kādēļ gandrīz 75% topošo juristu nespēja eksāmenu nokārtot? Un kādas sekas tam varētu būt? To stāstīs Vita Anstrete, kur šobrīd arī ir studijās. Sveika, Vita! Labvakar, kolēģi! Labvakar, skatītāji! Kopš valstī ieviesa vienot juristu kvalifikācijas eksāmenu zināšanu, lai to spētu nokārtot sekmīgi, pieticis vien samērā nelielai daļai. Līdz šim eksāmenu studenti kārtojuši 4 reizes 2 reizes gadā. Pirmās 2 reizes eksāmenu sekmīgi nolika virs 30% studentu, tad seko kritums līdz 21%, un visbeidzot šoziem eksāmens bija pa spēkam 26%. Piebildīšu gan, ka vēl līdz 20. martam šos rezultātus drīkst apstrīdēt. Valsts līmeņa eksāmens, ko tas dod? Pieņemot, ka students A un students B nāk no vienas universitātes, abi pabeidz vienu un to pašu mācību programmu, bet students A eksāmenu nokārto. Savukārt B nenokārto nozīmē, ka vienīgi students A ir saņēmis kvalifikāciju un var veidot karjeru. Attiecīgi kādā no šīm nozarēm, kā piemēram advokāts, tiesnesis, prokurors, notārs, tiesu izpildītājs. Students B eksāmenu var mēģināt kārtot atkārtoti, bet strādāt iepriekš minētajās 5 profesijās viņš nedrīkst. Tikmēr drīkst gan ieņemt tādus amatus, kā piemēram jurista palīgs, var strādāt valsts pārvaldē privātos uzņēmumos. Plašāk par eksāmenu jēgu un to, kā tas nākas, ka šoziem to izdevies nolikt vien studentiem no 2 universitātēm, redzēsiet sižetā. Students, kurš nav nokārtojis šo juristu kvalifikācijas eksāmenu, nav iegūst kvalifikāciju, kaut ko viņš zina, bet viņa zināšanu apjoms nav pietiekams, lai risinātu daudz dažādus kompleksus sarežģītus juridiskus jautājumus. Eksāmenu ieviesa, lai nebūtu absolventu, kam diplomā rakstīts jurists, bet zināšanas darbu īsti paveikt neļauj. Paraugoties piemēram uz šī gada rezultātiem secināms, sekmīgi eksāmenu spēja nolikt studenti vien no Rīgas Stradiņu universitātes un Latvijas universitātes. Skaidrot situāciju turībā piekrita rakstveidā, un viņuprāt problēma ir nevis studentu sagatavotībā, bet pārāk stingrā eksāmenā, un galu galā visu beigās sakārtos darba tirgus. Juristi saka, ka viņi to eksāmenu nenokārto. Šāds viedoklis Rēzeknes tehnoloģija akadēmijā. Tur šoziem eksāmenu mēģināja likt 4 studenti. 2 pirmo reizi, 2 atkārtoti, bet kvalifikāciju neieguva neviens. Augstskolā to skaidro kā mazās augstskolas faktoru. Programmu tādā kvalitātē kā pat laban plāno saglabāt, jo arī reģioniem vajag speciālistus un arī bez eksāmena studenti darbu atrast varot. Noteikti privātais sektors paņemtu ar bakalaura grādu sev juristu uzņēmumu, piemēram, kaut kādu lietu kārtošanā, un daudzi no mūsu absolventiem arī iekārtojas darbā un strādā, un ir ļoti veiksmīgi juristi pēc bakalaura grāda beigšanas. Viņam nav kvalifikācija jurists, bet viņš pilda šīs te funkcijas. Bet vai nav slikti, ka tie, kuriem tās zināšanas nav pietiekamas, pat lai dabūtu sekmīgu vērtējumu, kaut kādā mērā paliek tajā mūsu sistēmā, un viņi sniedz palīdzību, sniedz padomus, gatavo juridiskus dokumentus, būtībā dar sarežģītu darbu ar nepietiekamām zināšanām? Kā jau es minēju, katram darba devējam, kur šādu speciālistu pieņem, ir jāapzinās tie riski, kādi pastāv. Striktāka attieksme ir tiesnešu biedrībā, kur saka tik nopietnā nozarē kā jurisprudence, kur no juridisko pakalpojumu kvalitātes atkarīgi cilvēku likteņi mantiskais stāvoklis, nedrīkstētu strādāt neviens, kuram nav attiecīgās izglītības. Būtībā tie rezultāti apstiprina to, ko mēs esam novērojuši, jo mums ir ļoti grūti atrast gan tiesnešus, gan tiesu darbiniekus kvalitatīvus. Mēs nevaram aizpildīt vakances. Arī tam, kas nav vajadzīgs kā tiesnes, tiesu darbinieks, viņš atnāk un beigās. Jā. Nav spējīgs? Nav spējīgs. Un kaut ir pabeidzis. Un kaut ir pabeidzis, pat tieši tā. Pat tie, kur ir pabeiguši, ne visiem viņiem ir tāds līmenis, lai viņi varētu nākt strādāt tiesā. Neiztur konkursus. Strupišs aicina pēc būtības iedziļināties rezultātos, kas nepriecē. Ja mēs šodien to neatrisināsim, pēc 5 gadiem mēs varam būt lielā bedrē, un mums var būt pat valsts drošības problēmas, ja tiesas nespējas efektīvi darboties, ja mums pietrūks darbinieku un tiesnešu.
Labā ziņa tie, kas eksāmenu nav nolikuši, var to darīt atkal. Turklāt jānokārto vien tās sadaļas, kurās iegūts nesekmīgs vērtējums. Bitāns Tretingus Graudiņš, Latvijas televīzija.